Kas ir interesanti? Tev interesē tās akciju daļas, kas pieder viņai. Viņa grib pārdot? Jā. Kāpēc? Viņa šķirās no Tysona. Kas tas ir? Blaktis. Pareizi. Jāievoj tu mājā, uz kur pārvaksies dzīvi. Es gribu zināt, ko viņš runā. Ievai, ko tu iedevi? Kokaīnu. Kas tur tāds? Un tu vēl prasi, kas tur tāds? Viņa ir pieaugusi sievieti, pati var izvēlēties, ko viņa grib. Artur, liec viņu mierā. Viņa... Aizver muti! Jā. Lai tās narkomānes te vairs nebūtu, skaidrs? Jā, labi. Zvanī no policijas un var savākt tev mašīnu. Uz te no aizbrauksim savāksim, ko viņi tik ilgi tur pētīja. Mašīnā nenošā. Žanīt! Pagaidā, kas par Žani? Mans vīrs. Pagājušo sestdienu aprecējāmies, tu nezināji? Nē. Sveiks, Artur. Žānis pareizi, jā, es biju piemirsis Žānis. Vēl viens ir dāds, mūsu saknes, lai paklusē. Sliekšnis ir tāds, kam nenāc šai pusē. Izvācies? Mhm. Kā tu māki visu pagriezt? Tagad es esmu vainīgs, ka tu osti tos miltus. Tātad es esmu vainīga, ka tu sagāji atpakaļ ar Bellu. Tad uz tādu narkomānu nav vajadzīga un man arī tāds vīrs nav vajadzīgs. Vispār par Bellu es tikai tā pateicu. Aha, kur tad tu visu nakti biji? Nu, es biju pie Bellas. Mm. Tad es vēl biju pāris barčikos un par dzīvi padomāju. Par Bellu padomāju. Ieva, Bella ir aprecējusies ar Žani. Tā izrādās savu žuku, es pat nezināju. Un viņi dzīvo kopā un ir laimīgi. Kā viņi apzinās? Es žukam paprasīju, lai viņš sāk draudzēties ar Bellu, lai sāks izskanti. Nu, tā viņi sadraudzējās. Nu, nav liela problēma. Atradīs citu. Nē, nu zini, ja tev ir tāda loģika, tad es neko nevaru izdarīt. Jau man ir pavisam vienkārši noteikumi. Nekādu narkotiku. Un Letīcija ir jāatlaiž. Jauki. Un kas te ir tālāk? Man patīk. Droši. Labi. Jā, es aizmirsu pateikt. Dīvāns, tehnika, viss paliek. Baigi daudz zaļuma visādi. Zaļuma ir skābeklis. Lūk, tur ir guļamistava. Šeit virtuve. Virtuves telpa. Visa iekārta ir. Viss darbojās. Lūdzu, droši. Pilnīgi tāda sajūta, ka tūlīt atgriezīsies saimnieki. Nē, neviens neatgriezīsies. Vienkārši viņiem bija grūti samaksāt par māju. Viņi vispār aizbrauca prom no Latvijas, viņi emigrēja. Un līdz ar to tāpēc arī visi iekārti, viss ir palicis. Bet ja kaut ko nevajag, tad droši sakiet, es visu izvākšu ārā.
Ko teiksi? Nu, ko? Tā jau viss smuki. Bet Eli jau visu izlemj. Tikai lūdzu, nesaka, ka tev nepatīk. Man šī māja ļoti patīk. Nu, lūk, atslēgas man vairs nav vajadzīgas. Droši, un tad mēs tiekamies pēcpusdienā pie notāra formalitātes. Izbaudēt dienu. Paldies. Tiekamies vēlāk. Jā. Visu labi. Lūdzu. Es nespēju noticēt. Mums arī jābrauc. Ir Melis pie tavas mammas, viņa jau gaida noteikti. Tu nemaz nepriecājies. Tas taču tavs zemes gabals, tu dari, ko tu gribi. Atkārši redzi, ka tev nepatīk. Nu, kas ir? Tu taču pats saproti, kurš cilvēks aiz visu šīs mājas stāv. Vakars. Nu, labi, nu. Mēs varam arī nepārcelties. Šī labi iespēja. Jā. Pat teica, ka kaimiņus tevs šķības skatās, ko tu mēs pieļausim, ne? Mēs pārceļamies. Nu, labi, bet tad tu esi piedevis makarā? Domā, tādas lietas var piedot. Es šahu spēlēju. Bet es dzirdēju sarunu. Zīle ar savu dāmu runāju. Dargā, pabeigsim partiju vēlāk. Labi. Par ko? Par tevi. Ko teici? Nu, tur sākumā māja vai patīk, nepatīk. Un tad Zīle teica, ka zinot, ka makars aiz šī viss stāv. Un tad šī viņam saka, ka lai piedod par tēvu slepkavību. Viņš saka, nepiedošot, tādas lietas nepiedodā. Un vēl teica, ka ļaundariem esot jāsēž cietumā. Redzi, tātad pareizi darījām. Es gribu zināt katru vārdu, ko viņi runā. Labi? Es ierakstu, jā. Jā. Nē, tad. Pastīšos, kas tur ir. Tas pa vadu. Nezinu. Tā ir mikrofons. Mikrofons? Jā. Paga, pietur. Kaut kāds telefons. Gdies tu...
Tas ir tas Teo telefons, nu tas, kas bija pazudis. Izlādējies. Klau, ejam iekšā, jā. Pamēģinam. Jā, varbūt mājās ir lādētājs, jā? Pamēģinās. Tomēr izvācies? Es par Letīcijas. Es nevaru viņu tā vienkārši atlaist. Vari! Izmaksā kompensāciju un atlaid. Kur ir problēma? Un šodien pat atlaid, Dieva. Kā es viņas vietā kādu atradīšu uzreiz? Kādu laiku nāksies pašai pastrādāt? Un par tām narkotikām. Es tevi pārbaudīšu katru dienu. Skaidrs? Nu, darbojies, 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 darbojies. Aizgāja. Tad... Ko tieši viņš varēja ierakstīt? Nezinu, to mēs tūlīt dzirdēsim. Nu, tur ir kaut kādi ieraksti? Jā, ir. Tā šīs laikam. Ir. Nu ko? Tā laikam arī viss beidzis. Par ko tu runā? Pārā visu pateikšu. Šodien uzvedies savādi. Zini, Letīcī, ja tu man neko nenozīmē, tas vispār ar tevi vairs nerunā. Bet es gribu dzirdēt no tevis to. Ko? To, ko tu visu laiku slēpi no manis. Es neko no tevis neslēpju. Es šodien biju tavā dzīvoklī. Kā dzīvoklī? Lūk, tā dzīvoklī. Un es atradu šo... Lorenza fotogrāfiju. Pagaidu, ar ko viņš tur runā? Tā ir Letīcija. Nu, laikam. Pagaidu, bet kāpēc tai Letīcijai vajadzēja Lorenza bildi? Nezinu, to mēs tūlīt cerams dzirdēsim. Kur to ņēma? Kas tev iedeva? Un šis? Es atradu to tavā dzīvoklī. Tādu pašu mēs atradām mežā. To bija pamets kāds, kas izsekoja Lorenzu. Nekā aizdomīgi? Viss labi. Jau neviens nebrauc. Ja vien kāds negrib speciāli man atbraukt un novākt. O, Zīle. Usā ilgojies. Jā, Zīle. Sveiks, Lorenz. Man tevi jaunumi. Kādi jaunumi? Es tikko noklausījos ierakstu, kuru Teodors ir uztaisījis ar savu slepkavu. Tad kas viņu novāc? Bet tā ir Letīcija. Letīcija? Tad tā sīkā pirma... Jā, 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 jā. Tev un ir tālāk, Letīcija. Armanda māsa. Armanda māsa? Viņa tev tagad grib atriepties brāļa dēļ. Un Teodors to visu noskaidroja, un tāpēc viņa nošāva. Saprot, ka tagad viss sāk salikties pa vietām. Labi, mēs to noklausīsimies pēc tam. Paldies tev. Paldies. Davai braucam uz pilsētu.
ir noskaidrojies, kas tās zirnavas griež. Kas? Letīcija, blīn! Laižam. Sūdi, zīlzim par Letīciju. Kā? Atrad mobilo, Teodors ierakstījis visu. Tur ir viss, tur, ka Letīcija seko Lorencam, kā Armanda māsa, šāvien pat dzirdam. Vēlns. Neceļ. Brauc ātri uz veikalu. Skaties, viņš pasaklīja, viņš pazūda. Skaidrs. Brauc! Katru minūtu, dārga! Es tev zvanīju. Jā, man telefons palika mājās. Kā tev? Neko izstrīdējos ar Artūru, tad viņš aizbrauc pie mīļākās un izrādās, ka viņa ir precējusies. Labais. Jā, tik nomierinājies tagad. Tā tad izlīgēta. Nu, ir tā, ka Artūrs uzstāda savus noteikumus un tikai neņem ļaunā, bet man tev ir jāatlaiž. Loģiski. Es ceru, ka tu saproti. Es tev palīdzēšu atrast citu darbu. Es visu saprotu, Ieva. Viss kārtībā, tiešām. Tiešām, es vienkārši negribu ar Arturu strīdēties. Ieva, galvenais, ka ar tevi viss ir labi. Paldies tev, paldies, ka tu saproti. Es tev tiešām palīdzēšu visu sakārtot. Uzvārīt kafiju? Es uzvārīšu un es tev palīdzēšu atrast citu darbu, labi? Labi. Paldies tev. Vēl, tu domā, ka vajadzēs? Viņa tā padla, Teo novāca, to tev nepietiek. Es laiku viņu turēju aizdomās, bet man nelikās, ka viņa to visu ir izplānojis. Es piezinīšu Ievai. Labi. Varbūt, ka viņa ir darbā. Maita. Tiešām tik skumīgi ir. Tad sajūta, ka man no labākās draudzenes jāatvadās. Es nekur nepazudīšu. Varēsim tikties pēc darba. Jā, bet Arturam ir taisnība. Es tomēr Bēlu arī atlaidu, kad es uzzināju, nu, ka viņi abi tiekās. Lorenz, jūtīgi. Halo. Čau, nē, es, nu, divatā mēs šodien esam. Nu, ar Letīciju. Kāpēc tu prasi? Dīvaini. Čiekārši pajautāju un nometu. Ko viņš jautāja? Nu, es vien pats šodien strādāju. Nu, es domāju, ka viņš noteikti ir sadzēries, un Arturs viņam pastāstīja par to kokaīnu. Viņš droši vien gribēja braukt un kaut kādu morālu vienkārši lasīt. Interesanti. Mm. Es iešu savāk mantas. Es to palīdzēšu. Nē, zini, es labāk, ka es tikšu galā ar visiem tiem kompensācijas papīriem un visu, lai ir viskārtībā labi. Jā, paldies. Jā. Nē, vēl brauc. Jā, sapratu. Jā. Tev drīz būsim klāt. Es iešu viens. Kāpēc? Tāpēc, ka tev to šaušanu neveicās. Izšaus vēl nelaikā. Ja kas tu neko nezini? Tu esi tikai šoferis un sēdi mierīgi, ja? Labi. Akumulātoru kontakts oksidēja. Tagad vajadzētu būt labi. Jā. Klau, kas būs ar Letīciju? Nu, tā tagad ir Lorenz problēma.
saproti, ja kaut kas notiks, tad mēs būsim vainīgi. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka mēs pateicām. Nelī, viņa nogalināja Teodoru. Tas pagaidi, es pats. Jo, jo. Kas ir? Kur Leticija? Veikalāks, nu tāds. Blīn! Nokavēj! Morens, kur tu ej? Pēc tam! Morens, tas ir mans veikals! Ko tu ej pie Leticijas? Ko viņi ir izdarīt? Morens! Leticija. Tās parunāsim. Tu taču mani meklē, vai ne? Nu, kāpēc jācieš nevainīgiem cilvēkiem? Notiek, ko Leticija ir izdarījusi? Viss, tad... Kas tur notika? Tu šāvi? Kas ir Leticija? Es nešāvu, viss kārtībā. Tas bija Arnis? Tas bija Arnis. Arnis? Kāds sakars Arnim ar Leticiju? Sārāk cilvēku vajadzēja. Viņš aizlaidās. Ko te Arnis dara? Palīdzēja. Tad jau akal makars. Kas notiek? Tu vari... Viss piedod, Ieva, pēc tam! Balsam pie vakara. Viss kārtībā? Nu tā, nosacīt, gandrīz. Kā to saprast? Lorenz paspēja pirmais atbraukt Leticiju šāvu uz viņu. Aizbēgis paspēja savākt. Meitenītei patīk šaudīties? Viņš būtu nošāvis mani. Iekšā. Iekšā! Vēl viena lieta. Viņš redzēja, ka Leticija iekāpa manā mašīnā. Pazūdi no šajienas. Lorenz tūlī būs klāt. Uz kurieni? Paslēpties! Kas nav skaidrs? Ātrāk! Labi. Malicki, gatavo strūķi. Mūsu saknes, lai pakliet.